Sveiki! Vai jūs kaut ko darāt? Es izmēģināju šo interesanto Triton slīpmašīnu. Jau pēc oriģinālā nosaukuma Palm Sunday ir skaidrs, ka tā ir paredzēta vienai rokai, burtiski plaukstai. Tam ir pielāgots gan izmērs, gan svars, gan forma. Šis ir nedaudz saldabīgs, bet praktisks dizains. Viss ir pārklāts ar gumiju, tāpēc to ir viegli turēt un tas noteikti neizslīdēs. Kāpēc vienrocīgs? Ja vēlaties strādāt, vai jums ir nepieciešams strādāt ar vienu roku vai kādā šaurās vietā? Protams, ja neslīpējat kaut ko, kas atrodas uz zemes, bet stāv vai pat ir virs galvas, jūs izmantosiet to, ka tas ir mazs un viegls. Tieši nesen man tas noderēja, jo es veidoju masīvu koku malas uz paplākšanu klāt. Un, protams, galos, kad tas izvirzījās, es domāju, kā to saīsināt. Un ar šo tas izdevās pilnīgi perfekti. Lentes platums ir 64 mm. Un tās garums ir 406 mm. Tam tiek piegādātas kopumā 3 lentes ar raupjumu 80-100 un 120. Protams, ir pieejama lentes centrēšanas iespēja, un šeit ir pasīvā nosilkšana. Tas nozīmē, ka tam nav savu ventilatoru, kas izpūstu skaidrs ārā. Jums tur jāpievieno putekļsūcējs. Ja to nepievienosiet, nekas nenotiks. Tas nelidos pa visu darbnīcu, bet, protams, tas šeit uzkrāsies. Citādi nosūkšana darbojas lieliski, jo tieši aiz slīpēšanas virsmas ir liels sloks, kas novada skaidru. Slīpēšanas virsmas izmērs ir 64 reiz 90 mm. Un kas ir svarīgi lentes ātrums? Ir 340 metri minūtē. Tas ir patiešām diezgan ātrs. Kad es skatījos uz dažām salīdzināmām slīpmašīnām, es faktiski atradu tikai vienu, kas šķiet, vairs netiek pārdots. Un šī slīpmašīna bija pirmkārt gandrīz 2 reizes dārgāka, otrkārt par 3/4 kilogramu smagāka. Tas jau ir neliela problēma, jo šie 2 kilogrami ir tādi kā robežlīdzi. Tai gan bija nedaudz lielāka jauda, bet aptuveni uz pusi mazāks lentes ātrums. Tāpēc es domāju, ka tā nemaz tik labi neslīpēja, kamēr šī slīpē patiešām lieliski. Tātad, kā es saku, zemes svars, kompakti izmēri, lieliski satver un tomēr augsta slīpēšanas veiktspēja. Tikai uzmanieties, klasiskajam slīpmašīnai ir slēdzes, ka, kad to nospiežat, tā darbojas. Kad jūs to atlaižat, tas nedarbojas. Šeit tas atkal ir pakārtots vadībai ar vienu roku. Šeit faktiski ir šurpojušas slēdzes. Izslēgt, ieslēgt. Kad to pievienojat kontaktlīdzdai, pārliecinieties, ka tas ir izslēgtā stāvoklī vai ka slīpmašīna guļ, piemēram, šeit uz sēnām. Jo, ja tas būtu ieslēgts un atrastos, piemēram, uz darba virsmas, un jūs to pievienotu kontaktlīdzdai, vai zināt, kas notiks? Tas izšausies uz priekšu ar ātrumu 340 metri minūtē, tieši tā. Tas tālu neaizskries, precīzāk sakot, apmēram 3 metrus, tāds ir pievadas kabeļa garums. Bet tas nav īpaši patīkams pārsteigums. Es pats to esmu piedzīvojis uz savas ādas. Tas tiešām ir par izdevīgu cenu. Un, ja runa ir par kādām citām detaļām, skatieties saiti zem video. Paldies, ka skatījāties. Lai jums jauka diena un dariet kaut ko!